jums no šīs tribīnes šodien būtu jāpasaka Latvijas sabiedrībai, es kā premjers Krišjāns Kariņš samazināšu izdevumus valsts pārvaldē par vismaz 30%. Un tas viss laikā, kad cilvēki nespēja samaksāt rēķinus. Te atnāk mīkstie mandāti, un tad Levita kungam ir nodrošināta otrreizē ievēlēšana. Vērsties pie savas sirdsapziņas, arī es apelēju pie jūsu sirdsapziņas, balsot pret šo lēmumu projektu. 2022. gada 24. novembrī Saeimā tiek skatīti grozījumi valsts pārvaldes iekārtas likumā, kurā paredzēts izveidot ministra biedra amatu, kā arī grozījumi ministra kabineta iekārtas likumā, paredzot izveidot jaunu ministriju – enerģētikas un klimata ministriju. Viena ministra biedra amata atlīdzība ir paredzēta gandrīz 93 tūkstoši eiro gadā, kas ir gandrīz 8 tūkstoši eiro mēnesī. Tas ir laikā, kad lielai daļai Latvijas iedzīvotāji ir problēma nomaksāt savus komunālos rēķinus. Par likuma projektu virzību atbildīgā juridiskā komisija abu likumu izmaiņas neatbalstīja. Vienlaikus Saeimas kārtības rūlis paredz iespēju, ka likuma projektu iesniedzēji, topošās koalīcijas deputāti, var komisijā noraidīto likumprojektu lūgt tomēr iekļaut izskatīšanai Saeimas sēdē. Koalīcijas deputātiem nav vairākuma juridiskajā komisijā, bet ir vairākums Saeimā. Titāniks grimst. To šodien var teikt par Latviju. Pēdējo 3 gadu laikā Latvija vidēji aizņēmās 2 miljardus eiro. Latvijas ārējais parāds jau ir sasniedzis praktiski 18 miljardus eiro. Tāda ir realitāte. Vēlēšanas ir notikušas, bet, diemžēl, diskusijās, kuras patreiz notiek, kuras var dzirdēt, kuras tiek atspoguļotas, tiek runāts tikai un vienīgi par amatiem. Es neesmu dzirdējis, ka koalīciju veidojošās partijas būtu runājušas par kaut kādiem lieliem mērķiem. Šī ir ļoti, ļoti slikta prakse, ko jūs ieviešat jau pašā Saeimas darba sākumā, kad likumu, par kuru juridiskā komisija ir nobalsojusi pret, par likuma projektu tālāku virzību, jūs tajā pat dienā atstiepjat vēlreiz uz Saeimas sēžu zāli un aicināt jau to izskatīt pirmajā lasījumā. Bez komisijas. Tad kāpēc mums ir vajadzīgas komisijas? Varbūt mums komisijas vispār nav vajadzīgas. Ja jūs nekontrolējat visās komisijās situāciju, ko acīm redzot jums ļoti gribētos darīt, nu, tā nesanāk pēc tā proporcionalitātes principa. Nu, nav jums tik daudz balsu, lai to kontroli pārņemt visās komisijās. Tad kas būs nākamais, ka šādi likumprojekti tiks bīdīti caur Eiropas lietu komisiju vai kā? Iepriekšējā 13. saimā bija pilns ar tādiem gadījumiem. Nu, ļoti strauji jūs esat iekāpuši ar savu kaut kādu darbību 13. Saimas tādās sliktās prakses kurpēs. Ar iniciatīvu izveidot vēl vairākas ministrijas un ieviest jaunus politiskos amatus jau apmēram pirms gada klajā nāca valsts prezidents, piedāvājot izveidot valsts ministrus, kuri strādātu kādas konkrētas problēmas risināšanai un paveicot šo uzdevumu, tad attiecīgi arī šī amata vieta tiktu likvidēta un tur tiktu piesaistīt nu tad labākie savas nozares profesionāļi. Taču šobrīd tiek veidoti pastāvīgi jauni politiski amati un šobrīd tie trīs tādi būšot, bet nekas jau neliekas pēc mēneša radīt tādus 14, lai katram ministram būtu tas draugs tur blakām. Un tas viss laikā, kad cilvēki nespēja samaksāt rēķinus, nopirkt malku, iegādāties pārtiku, kad bērnu zābaciņi ir jāņem uz kredīta. Kā tur ieviest biedra amatus, lai biedrotos labāk Kariņa kungs? Jums iepriekšējā Saeimā bija 6 mandāti, pēc tam viņi palielinājās. Es saprotu, ka tad, kad partija neliela, tad ir ļoti grūti koordinēt daudz procesus, jo tie lielākie brāļi koalīcijā
negrib klausīt premjeru, bet šodien jums ir 26 mandāti, ņemat to ballīti savās rokās un diriģējiet, jā. Prieš kam jums ir nepieciešami biedri, liekat par ministriem spēcīgus profesionāļus, apvienojiet ministrijas, samaziniet izdevumus. Es teiktu tā, ka jums no šīs tribīnes šodien būtu jāpasaka Latvijas sabiedrībai. Es kā premjers Krišjāns Kariņš samazināšu izdevumus valsts pārvaldē par vismaz 30%. Kā to izdarīt? Varu jums atbildēt. Jā, ir nepieciešams slēgt ciet virkni iestādes, ir jāapvieno ministrijas, tai vietā, lai veidotu enerģētikas ministriju, vajadzētu, piemēram, apvienot ekonomikas ministriju un varam ministriju. Kas tad tur paliek ekonomikas ministrijā, tad, kad izņem šo enerģētikas departamentu? Latvijas investīcija attīstības aģentūra, kā atsevišķa struktūra vienība, vēl pāris departamenti, tur jau nekas vairs nepaliek pāri. Prieš kam vajadzīga tāda tukša ministrija, kurai nekā nav? Jā. Bet ir tāds labs teiciens. Trepes jāslauk no augšas. Un šeit es gribu runāt par mūsu prezidenta Pili. Tas viss pasākums izmaksā 7 miljonu gadā. Kaut kādu, nu jūs paši ziniet, cik tas ir, pusmiljonu mēnesī, 60 padomnieki. Un, protams, kad tu dzīvo tādā vidē, tad tu vari sākt runāt tur par valsts ministriem, ministru biedriem un tā tālāk. Zivs, diemžēl, pūs no galvas. Bet kur tas viss radās, tie biedri? Jūs iedomājieties situāciju. Jūs jau pamaz. Jums vajadzēja uzreiz divus biedrus katrā ministrijā un katrā. Tad jūs un es pamanīju likumā vienu interesantu lietu. No Saeimas deputātu vidus tie biedri. Jūs iedomājieties, 14 ministri, 28 biedri, visa šī kompānija pārceļās uz ministru kabinetu, te atnāk mīkstie mandāti, un tad Levit kungam ir nodrošināta otrreizē ievēlēšana, jo neviens no jums negribēs pazaudēt kabinetu tur, un mīkstais mandāts negribēs, protams, arī pazaudēt to vietu. Satversmes preambulā ir rakstīts, ka Latvijas identitāte Eiropas kultūra telpā kopš senlaikiem veido latviešu un lībiešu tradīcijas. Latviskā dzīvesziņa, latviešu valoda, vispār cilvēciskās un kristīgās vērtības. Un ja neprecīzi likumdošanās, tad likumam ir gars. Kristīgās vērtības ir tas, pēc kurām katrā lēmumā ar kādā likuma projekta pieņemšanu mums būtu jāvadās. Un kristīgās vērtības, draugi, ir Lukas evaņģēlijā 6:38. Dodiet, tad jums taps dots. Pilnu, sakratīts, saspaidīts, pāriem ejošu mēru, iedos jums jūsu klēpī, jo ar kādu mēru jūs mērosiet, ar tādu jums atmērās. Un tāpēc es aicinu vērsties pie savas sirdsapziņas, arī es apelēju pie jūsu sirdsapziņas, balsot pret šo lēmumu projektu. Apstākļos, kad cilvēki bailēs gaida rēķinus par apkuri, kad tika noraidīts jau šodien likuma projekts par atbalstu iedzīvotājiem energokrīzes pārvarēšanā, tad jautājums ir vienkārši, vai mēs esam tie, es saku mēs, tāpēc, kad deputāti ir 100, vai mēs esam tie, kas tiešām dodam un ievērojam šos principus, arī precedenti vēsturē liecina par to, ka atvieglinot tautas nastu, atvieglinot nodokļus, mēs vienmēr iegūstam. Es tās sēdēju šodien un es pat Krištapānu kungam pajautāju, no kurienes vispār šai te idejai par biedriem aug kājas? Nu, jūs noteikti jaunā koalīcija to zinat labāk, bet tas, kas mums ienāca prātā laikam, tas bija mūsu Egils Levits, kas pirmais izteicās publiski par ministru biedriem. Bet gan jau, ka Levita kungam arī kāds šo ģeniālo ideju bija pasviedis, ļoti iespējams, ka Levits, lai tiktu pārvēlēts, vācot savu balsis, ķer katru ideju, kas viņam tiek pasviesta. Un tādā veidā viņš acīm redzot cer kaut kādā veidā iegūt sev labvēļus un papildus balsis. Nododiet varbūt Levita kungam, ja viņš vēlas
kā prezidents nodarboties ar politiku, tad viņam vajadzētu atstāt prezidenta amatu, kandidēt saimes vēlēšanās un kļūt par deputātu. Viņš pārāk daudz iejaucās saimes darbā un likumdošanas darbā. Tas nav viņa pienākums, un viņš iet ārpus savu kompetenci robežām. Šodien mēs redzam to, ka ir ekonomikā milzīgas problēmas. Latvijas dzelzceļš pagājušajā gadā saņēma milzīgas dotācijas. Šogad Latvijas dzelzceļiem atkal tiek maksātas dotācijas. Air Baltica pēdējo gadu laikā ir saņēmuši apmēram 500 miljonus eiro lielas investīcijas no valsts puses. Kur palika šī nauda? Gauss, kurš joprojām saņem apmēram miljonu eiro algu, turpina taisīt prezentācijas nu jau jaunievēlētajiem saimes deputātiem par to, cik labi strādā aviokompānija. Draugi, mīļie, tiek ņemtas līzingā lidmašīnas. Jūs esat pārbaudījuši, kādi ir šie līzinga līgumi saslēgtie, kur aizplūst šī nauda. Kāpēc laikā, kad mums ir ļoti daudz jaunas lidmašīnas, pēkšņi Latvijas pasažieriem jālido ar kaut kādiem Karpatēra lidaparātiem, kur aiziet šīs jaunās lidmašīnas? Es domāju, ka to vajadzētu pārbaudīt jau sen. Problēma ir tāda, ja jūs ieliksiet satiksmes ministrijā kaut vai trīs ministru prezidenta biedrus, Gauss viss apčakarēs. Tad vēl es gribētu runāt par dubultiem standartiem, kas jau šeit sākuši mums tā ieviesties diezgan strauji, par to, ka vārdi neatbalst darbiem. Un no tribīnes mēs sakām, mēs ne, jūs sakāt vienu un darāt pilnīgi kaut ko citu. Un es vēlos atgriezties ļoti nesenā vēsturē, kur saimes priekšsēdētāja kungs savās vienīgajā uzrunā solīja, ka šis sasaukums darbosies pilnīgi jaunās tradīcijās, balstoties uz kompetencēm, kur arī opozīcijai būs kaut kāda loma, gan komisija vadībā, gan vispār. Nu, pagāja 23 dienas, un tas priekšskars ir krītis. Ja? Un opozīcijai loma ir ierādīta, vieta ir parādīta. Amati, komisija vadītāja amati ir sarunāti kaut kur pa kaktiem. Es kā apzinīgs deputāts atnācu, domāju, tur būs kaut kādas diskusijas par to, kurš vadīs komisijas. Kaut kādas sarunas notiks izrādās? Nē, viss ir sarunāts. Un komunālos maksājumus, lai apmaksātu, cilvēki ir spiesti ņemt ātros kredītus. Jau tagad atsevišķu ministru biroji ir krietni vien uzburbuši. Tā, piemēram, varam ministra birojas sastāv no biroju vadītāja, parlamentārā sekretāra palīga un vēl 10 padomdevējiem. Un vai tad pieliekot klāt vēl vienu to ministra vietnieku, būs strauji uzlabojumi tai nozarē? Vai vājam ministram pieliekot klāt stuti vietnieku ir sagaidāms jaudīgs darbs? Kā tieši ministram biedrs tiks galā ar to, ka sadales tīkli ir ieplānojuši celt tarifus? Šodien, ko mēs redzējām, opozīcijas sakarīgs priekšlikums par to, ka vajadzētu valdībai beidzot ar Kariņu kungu priekšgalā kaut kādā veidā reaģēt uz enerģētikas krīzi, jūs pat neļaujat debatēt par šo priekšlikumu. Jūs viņu reāli noraujat saknē jau. Kā? Nu tiešām? Kas būs nākamais solis? Varbūt tās, ja mēs pārāk daudz sāksim izteikties, samaziniet mums varbūt tās runas laiku, tā lai mums 30 sekundēs jāizsakās ir. Tad ejiet strauji varbūt tās, tad paņemiet visas sliktās tradīcijas no 13. Sasaukuma. Jūs vispār aizdomājieties, ko jūs darat. Jūs pat neļāvāt diskutēt šodien par priekšlikumu, par lēmumu projektu, ko sniedz ZZS, jo? Un tie divi deputāti, jo tie ministra biedri jau ir vajadzīgi, piemēram, tajā jaunajā klimata un enerģētikas ministrijā. Nu, cik es saprotu, kuluāros runā, ka Čudarkungs būs nu, gods un slava, labs, varbūt pašvaldības vadītājs bijis, bet, nu, tā ir nopietna lieta tomēr enerģētika. Un es arī saprotu, kāpēc jums vajag to enerģētikas ministriju. Nu, kaut vai sadales tīkla vadītāja paziņojums. Cilvēks, kurš saņem 15 000 eiro mēnesī algu, pasaka tā, kad saules baterija atmaksāšanās jau nav saistīta ar sadales pārvades cenu, bet ar
elektroenerģijas cenu. Tad paskaidrojiet mums, Leišmalas zemniekiem, mēs krājam kapeik pie kapeikas, lai uzlikt saules baterijas, rēķinam, cik mums maksās šis tā saucamais, kā tagad saka, neto uzskaits sistēma, kad es atdodu elektrību Latvenergo, paņem atpakaļ pa sadalas tarifu. Un man tagad tas cilvēks, kurš ir iecelts no valsts, no Kariņa, tātad viņš runā valdības vārdā, viņš pasaka, vai nu viņš nejēdz, ja viņš mums melo. Kāds sakars elektroenerģijas cenai ar to elektrību, ko es nododu, un paņem atpakaļ. Tur ir tikai sadals tarifs. Es zinu to, ka ja Kariņa kungs jūs izmantosiet tautas doto mandātu, kas jums ir dots, jā, ministri strādās jūsu pakļautībā, jūs būsiet viens, kas skaidri varat nodefinēt politiku, kuru jārealizē. Jautājums, vai jums ir kāda vara ietekmēt, es teikšu tā, jums būs vienīgajam vara, jo premjers, izejot no mūsu satversmes, ir vienīgais, kurš var pieprasīt ministra demisiju, un ministrs ir demisionējis. To nevar izdarīt pat prezidents. Saima var ierosināt, bet premjers var atlaist ministru. Ja kāds ministrs netiek galā ar saviem pienākumiem, Kariņa kungs, ārā, metiet viņu ārā. Un tagad... Lībiņas kundze, es gribu atgādināt debatēs iet runāt par tieši to jautājumu, kas ir dienas kārtībā. Tātad, jā, es runāju par slikto praksi, kas ieviešas arī atnesot vēlreiz šādu likumprojektu. Vienas dienas laikā es runāju, Smiltēna kungs, par slikto praksi, kuru arī jūs Lībiņas šodien, kundze, nav tiesības kuru arī jūs šodien piekopāt, norādot, kā būtu jābalso Aināram Šleseram. Starp citu. Izveidojot vairāk ministrijas un amatus, tauta jau labāk nedzīvos. Nauda no tā vairāk neradīsies. Ja jau katra viena jauna ministrija nestu kādu pienesumu valsts budžetam, nu tad jau varētu te katram koalīcijas deputātam pa ministrijai izveidot. Un visi dzīvotu ļoti labi, un pirmā noteikti būtu nabadzības apkarošanas ministrija, kas būtu jāizveido. Ja tāda ministrija varētu ko labu izdarīt arī bez papildus finansējuma. Nu, protams, ka jums tāpēc vajag enerģētikas ministrija. Jūs taču netiekat galā. Es negribu runāt par to nenormālo gāzes iepirkumu pa 193 miljoniem eiro, 0,9 teravatu stundas. Jūs pārmaksājāt 80 miljoni vairāk nekā Igauņi. Tieši te pašā laikā nopērkot gāzi. Ko es to gribu teikt, kad šorīt jūs rādio dzirdējāt? Jēkabpilī policijas iecirkni nevar izremontēt, nav naudas. Tad jūs iedomājaties, cik pa tiem 80 miljoniem, ko jūs vienkārši iemetāt krāsnī, cik policijas iecirkņus varēja izremontēt? Es teikšu tā, ka te ir acīm redzami konflikts starp filozofijām to, ko grib realizēt Uldis Pīlēns, kā apvienotās saraksta līderis, un Krišjāns Kariņš. Un skaidrs, ka vienotība ir iegūsa vairāk mandātus, un līdz ar to Pīlēna kungs tā kā ir pagājis malā. Es domāju, es gribu uzrunāt tieši apvienoto sarakstu, es domāju, ka tā ir kļūda. Pīlēna kungam nevajadzētu šodien stāvēt malā un runāt par kara istabām, par biedriem. Viņam vajadzētu iet valdībā un piedāvāt uzņemties atbildību kā veiksmīgam uzņēmējam, jo Pīlēna kungs politikā līdz šim atklāti pats nav piedalījies, viņš ir bijis tikai vienmēr blakus politikai, lai iet un uzņemās. Un es domāju, Kariņa kungs, tas būs vislabākais signāls tam, ka šī valdība reāli nevis strādās līdz vasarai, kā te daudz runā, bet viņa gatava strādāt uz 4 gadi, jo ja valdībā neiet strādāt partiju līderi, spēcīgākie politiķi, tas ir apliecinājums tam, ka šī valdība ir veidota īstermiņā tikai. Tātad ir kaut kāds lielāks plāns, tātad lai izgāžās tie, kas iet šajā valdībā. Pīlēna kungs ir izveidojis nopietnu uzņēmumu. Šleser kungs, man jūs jāaicina pieturēties pie grozījumiem valsts pārvaldes iekārtas likumā un pie ministra biedra institūta izveidas. Man ir 8 minūtes un 9 sekundes, un es izmantošu iespēju runāt no šīs tribīnas par lietas būtību, un es lūdzu mani nepārtraukt. Kas attiecās par... Man diemžēl ir tādas tiesības, Šleser kungs. Jā, bet es runāju par būtību. Man ir ļoti svarīgi, lai Saeima ieklausās argumentos un noraida šo konkrēto likumprojektu. Es nerunāju ne par ko citu.
Tālāk. Vēlētāji patiešām ar gaidām pirms vēlēšanām raudzījās uz apvienoto sarakstu. Roslikov kungs jau to pieminēja savā runā. Un ko jūs tagad darāt? Jūs esat uzņēmēji. Jūs protat rēķināt. Jūs, manuprāt, esat tie, kuriem nevajadzētu rauties ne pēc krēsliem, ne pēc amatiem, kuriem vajadzētu strādāt ar savu sirdsapziņu attiecībā pret savu vēlētāju. Jūs, manuprāt, šobrīd esat vēlētājiem vislielākā vilšanās. Tas ir amata jautājums, tas ir krēsla jautājums vai iespējams jūsu apvienotais saraksts ir pārāk apvienots un jūs vienkārši nevarat tur savā iekšienē tikt skaidrībā, kam kas tiks. Un ko tad darīs šis ministra biedrs? Viņš veciem cilvēkiem malko palīdzēs ienest sagādāt vai mierinās bērnus, kas prasēs? Ir uzņēmēji, kas neoficiāli ir saskaitījuši, cik Latvijā šobrīd ir iedzīvotāji. Un tie nav ne 1,8, ne 1,7, tie ir 1,2 miljoni iedzīvotāji. 1,2 miljoni iedzīvotāji. Un uz visu tā fona jūs vēl mēģināt palielināt valsts aparātu. Partija Latvija pirmajā vietā šodien skaidri saka, ka mēs šeit Saeimā neesam tāpēc, lai kritizētu valdību par visiem priekšlikumiem, ar ko valdība nāk tikai tāpēc, ka tā ir valdība un mēs esam opozīcija. Ja jūs nāksiet ar priekšlikumu, Kariņa kungs, ka ir jāsamazina izdevumi par 30%, jā, būs sāpīgi lēmumi jāpieņem, būs jāslēdz kādas iestādes siet, mēs atbalstīsim. Mēs esam gatavi uzņemties atbildību un palīdzēt pieņemt nepopulārus lēmumus, ja gadījumā jums būs vajadzīgs papildus balss, bet mēs nevaram šodien atbalstīt lēmumu par jaunu darba vietu radīšanu partijas cilvēkiem. Tas šodien nav akceptējami un es aicinu tomēr noņemt šo jautājumu, nebalsot par biedriem un Pīlēna kungam es personīgi lūdzu uzņemties atbildību un iet un strādāt valdībā. Šodien valstī ir problēmas. Tad vispār priekš, kam šīs komisijas ir vajadzīgas? Nu, ko tieši darīs tās komisijas? It sevišķi tās, kurās koalīcijai nav pārsvaru. Nu, tad varbūt jāsāk un jālikvid arī tās komisijas nost. Aicinu neatbalstīt. Kā birokrātijas vairošana caur jaunu vietu un jaunu izdomu laikā, kad ir jādomā par cilvēku labklājību, ir pilnīgi nepieņemama. Un tās arī kristīgās vērtības, kurai šis likums, absolūti šis projekts, nav pieņemams un nav atbalstāms. Aicinu balsot pret. Paldies par uzmanību. Laimīgu ceļu. Un es aicinu balsot pret. Nu, kā saka, amerikāņi, good luck. Un es esmu, protams, pret šī likuma virzīšanu tālāk.